Šobrīd mežs šķiet tik pašsaprotams, tā ir vieta, kur smelties spēku, atpūsties, iegūt dabas veltis un arī gūt peļņu. Ir pierasts, ka mežs palīdz cilvēkam, bet nevienmēr aizdomājamies, kas palīdz mežam. Pirmajā raidījumā no cikla Mežs un cilvēks runāsim par mežu vakar un šodien, par to, kāds tas bija Latvijas valsts sākumgados un kāds tas ir pēc 100 gadiem, kā tas mainījies un attīstījies. Lai šo stāstu izstāstītu, tiksimies ar trim cilvēkiem – Jāni Iesalnieku un Kasparu Rīžu, kuri meža nozarē nostrādājuši ilgus gadus, un Tomasu Kotoviču, kurš ir ne tikai akciju sabiedrības Latvijas valsts meža komunikācijas daļas vadītājs, bet arī apvienoto nāciju organizācijas starptautiskās meža komunikatoru grupas vadītāja vietnieks. Ja mēs runājam pirms 100 gadiem, tad Latvija bija lauksaimniecības valsts. Latvija nebija meža zeme. Latvijā mežs bija palicis 27% no teritorijas. Un uzreiz jāsaka, šodien meži ir divreiz vairāk, tie 52% no teritorijas. Latvijas galvenā ražošana toreiz bija lauksaimniecība. Mežsaimniecība, Latvija mantoja tos mežus, kas bija bijuši baronu meži. Un baroniem nu, tajos laikos tā galvenais mežsaimniecības mērķis, es pat teiktu, bija medības, nevis koksnes audzēšana. Protams, ka daudzos no šiem mežiem arī koki bija ļoti labā kvalitātē, ļoti labi audzēti. Un lielā mērā tā mežsaimniecības sistēma, kuru mēs izmantojam šodien Latvijā, ir bāzēta uz Vācijas un Krievijas mežsaimniecības labākajām zināšanām. Šobrīd pēdējos 20 gadus mēs aktīvi liekam klāt arī Skandināvijas mežsaimniecības labāko pieredzi, nu, un sakausējot šīs trīs lietas, šīs trīs lielās pieredzes vienā katlā, tā tad ir Latvijas mežsaimniecība. Un, ja mēs runājam par Latvijas mežsaimniecību, es varu nekautrējoties teikt, ka tā ir viena no vislabākajām Eiropā. Ja mēs konkrēti runājam par valsts mežiem, tad Latvijas valsts meži salīdzinat, kā jūs gribat, koksnes pieauguma ziņā vai peļņā uz vienu strādājošā vai peļņā uz vienu kubikmetru koksni. Mēs esam pēc šiem rādītājiem top 3, top 4 valstu vidū Eiropā. Tas sākums tam lielajam mežu apjomam, kas tagad ir Latvijā, un nav otras valsts Eiropā, kas būtu spējusi 80 gados dubultot savu mežu platību. Tas sākums nāk no padomi laikiem, kad izveidoja kolhozus. Jo kolhoziem, kā padomju industrijai, interesē tikai lielie zemes gabali, taisnie un kvadrātiskie lauki, un ļoti daudz pļavas, kur agrāk saimnieki pāri upei brauc ar zirdziņu, pļāvu, sienu, viņas tika atstātas novārtā. Un Latvijā mežs ir dominējošā ekosistēma, tas nozīmē to, ka, ja cilvēks nedara neko, tad tajā platībā ienāk mežs. Un tas bija tas pirmais apmežošanās vilnis, ko ļoti labi var redzēt arī statistikā, nu, kur tie rezultāti 50. Gada beigās, 60. 70. Gados mežs jau pieauga līdz 35, tur pat 40% no teritorijas. Nu, savukārt otrais vilnis, tagad jau mūsu neatkarīgās Latvijas laikā, ir bijusi arī apzināta apmežošana. Valsts, cik pa brīdim Latvijas valsts pirms iestāšanās Eiropas Savienībā, pēc iestāšanās tie jau bija Eiropas projekti, kad tiek arī atbalstīta apmežošana. Mazāk kvalitatīva lauksaimniecības zemja apmežošana, tad vērtējot vienmēr to, cik daudz mums ir vajadzīga lauksaimniecības zeme, un tā, kas nav vajadzīga lauksaimniecībai, lai viņa būtu produktīva, lai katrs zemes kvadrātmetrs kaut ko ražotu, tad apmežošana ir nu, ļoti labs veids. Ja mēs Latvijā esam mācējuši dubultot meža platību 80 gadu laikā, tad varbūt mazāk pamanīts ir fakts, ka koksnes daudzums mežā ir pieaudzis nevis divas, bet 3,5 reizes Latvijā. Tas nozīmē to, ka uz katra hektāra, salīdzinoši ar ūmeņu laikiem, šobrīd ir gandrīz 2 reizes vairāk koku. Es teiktu, ka tas ir ļoti, ļoti nopietns pieaugums, ko rāda arī mūsu statistika, un tas nozīmē to, ka mēs patiešām protam aizvien labāk veidot augstražīgus mežus. Ja Latvijā nebūtu cilvēks, tad 90% no Latvijas teritorijas klātu mežs, jo mežs ir mūsu platumgrādos dabīgā ekosistēma. Nu, 10% sastādīt purvi un ezeri, bet nu, cilvēks ar savu klātbūtni ir visā savā vēstures gaitā radījis būtiskas izmaiņas. Mežā tādā planveidīga audzēšana jau faktiski atnesa mums vācu baroni, jo viņi ienesa Latvijā vācu mežkopības tradīcijas,
Un tā saucamās mūža mežos, tur jau parādījās arī tāda planveida apsaimniekošana. Bet, ja tā skatāmies no tā plašākā mērogā, planveida un mēķiecīga meža apsaimniekošana notikusi pēdējos 150 gadus. Īsti nav taisnības tiem uzskatiem, kad Latvijā ir saglabājušas arī dabīgie meži. Praktiski dabīgie meži Latvijā nav. Varbūt izņemot kādas liekņas, melnākšana liekņas, kur cilvēkam nebija intereses tur vispār iet iekšā un kaut ko cirst. Tā kā mēs šobrīd varam runāt par cilvēku apsaimniekotajiem mežiem. Vēsturiski jau Latvijā pastāvēja līduma lauksaimniecība. Un ko nozīmē līduma lauksaimniecība? Auglīgākais vietās cilvēki ņēma cirtā mežu, dedzināja celmus un sēja tur savas lauksaimniecības kultūras. Un tos laukus izmantoja tikmēr, kamēr tu pastāvēja dabīga auglīga. Jo toreiz jau mēslošana netika veikta. Un pēc tam atkal tās vietas aizauga un cilvēks līda līdumus citās vietās. Tā kā līduma zemkopība varbūt nav skārusi mūsu plašos priežu mežu masīvus, kuri augi uz tīrajiem smilts augsnēm. Bet tur, kur ir daudz maz auglīgas augsnes, mēs varam diezgan droši apgalvot, ka ir pastāvējis līduma lauksaimniecība. Valsts meži visos laikos Latvijā ir tikuši ļoti racionāli un produktīvi apsaimniekoti. Ar privātiem mežiem tā vēsture ir mazliet raibāka, jo, kā jau es teicu, viņi pamatā bija uz lauksaimniecības zemēm. Un pēc neatkarības atgūšanas daudziem tas mežs iekrita rokās tā kā tā dieva dāvana. Un daudzi nezināja, ko viņam iesākt. Un tad arī, protams, bija visādi ekscesi. Nu, bija cilvēki, kuri, kā jau tas dāvana mēdz būt, viņu tad, nu, ļoti strauji notērēja, aizmirsa par atjaunošanu. Bet runājot par atjaunošanu, Latvijā meža ir dabīga ekosistēma, un meža bioloģiski izpratnē atjaunojas jebkurā izcirtumā. Jautājums ir tikai par šo te mežaudžu vērtību. Šī brīdī stāvoklis ir arī privātais, mežos nostabilizējos, visas platības ir atjaunotas. Pateicoties Eiropas Savienības finansējumam, ļoti daudz jaunaudžu ir izkoptas. Ja pabraukājiem pa Latviju, tad redzām, ja tad nekoptu jaunaudžu praktiski nav palicis. Kaspars Rīžameža nozarē dažādos pienākumos aizvadījis 40 gadus un labprāt dalījās ar savu pieredzi mežu apsaimniekošanā ne tikai atjaunotās Latvijas laikā, bet arī padomju gados. Viņam arī savs skaidrojums, kāpēc sabiedrībā tik ļoti populārs ir mīts, ka šobrīd mežus izcēr tik daudz, ka to paliek arvien mazāk, lai arī statistikas dati liecina par pretējo. Visas ceļa malas padomju laikā bija aizsargjosnes. Bet nevis, nu, viņš pēc tam pārtapa par kaut kādām mistiskām dabas aizsardzības joslām. Pirmo reizi to aizsargjosnes noņēma 95.6. gadā, un tad tie, kas paspēja kaut ko arī nocirt, tur bija uzkurējušās lielas pāraugušas audzes. Bet faktiski šīs aizsarga joslas bija radītas kara apstākļos, nu, priekš kara. Tur bija tā saucamās kara cirsmas. Un šīs kara cirsmas katru, nu, tur pa kaut kādiem 3 līdz 5 gadiem mēs viņus pārdastojām. Tas ir novērtējām. Un novērtējumi tika glabāti ministrijas pirmajā daļā aiz melnajām dzelzs durvīm. Un, principā, kara cirsmām tikt klāt, nu, lai kādi dabas apstākļi būtu, lai kā nevarētu plānu izpildīt, un vēl nezinu, kā nevienai kara cirsmai neļauj certies klāt. Neļauj, vienkārši neļauj un visi. Nu jā, un ja cilvēks, teiksim, desmitiem gadu brauc pa tuneli, kur abās ceļa malās ir liels mežs, ja, līdz ar to viņam rodās iespaids, ka, nu, tā vienmēr ir bijis. Ja mežs jau, teiksim, kaut kādās 40 līdz 60 gadu vecumam, viņš ir izaudzis, un faktiski cilvēks, kas nav profesionāls, viņš tās izmaiņas neredz, jo mežs ir sasniedzis to garumu, un
tas, ka viņi tie koki paliek rēsnāk vai ka tur kaut ko pārretina vai vēl kaut ko, to jau cilvēks sevišķi braucot ar 100 km stundu ātrumu, to viņš neuztver. Nu, lūk, tādā esam iebraukuši iekšā, tad saucamies Surģiņu masīvā. Surģiņu mežs ir vieta, kur sliktās infrastruktūras dēļ padomju gados meži netika kopti. Nu, te nelielā teritorijā redzams, kāds izskatās ilgus gadus nekopts un kāds kopts mežs. Šī ir dabiski atjaunot, ja? Un nākošā kulis ir stādīta. Un tikmēr, kamēr mežs vēl ir jauns, kamēr jaunā un stāda, nu, līdz manā augumā drusciņi garāk, ja? Šī izskatījās pat labāk, vitālāk. Ja? Un tagad, kad ir pagājuši jau 26 gadi, tad var redzēt, kāda ir atšķirība šitai audzei un tai, kas ir ar stādīšanu stādīti. Tur ir pilnīgi cita, nu, nevar teikt, pilnīgi citas dimensijas, bet tur labākas dimensijas. Labs lauksaimnieks nekad neturēs, teiksim, nesēs sliktas kvalitātes sēklu vai atkal neturēs bezjēdzīgi ilgi papuvē kaut ko. Nu, viņš no savas zemītes grib rāžu, ja? Un tas pats ir arī mežā. Tikai, ja lauksaimniekam tas ir gada, augstākais divu gadu laikā, tā apriti, ja? Tad mežā tā apriti ir daudz garāk. Un ir vēl viena lieta tāda, ka pateicoties klimata izmaiņām, vegetācijas periods ir pagarinājies. Mēs varam daudz vairāk koksnes iegūt no hektāra nekā, nu, teiksim, 40 gadus un vairāk gadus apakaļ, ja? Starp citu, Latvijas salīdzinot ar vispārējo Padomju Savienību, pateicoties mūsu meškopiem, kas nu, tiešām meškopi pasaulē ar vārdu, ja, jau ir spēruši soli uz priekšu. Padomju Savienībā bija mežsaimniecības un mežrūpniecības. Latvija bija, ja ne vienīgā, tad viena no nedaudzajām brālīgajām padomju republikām, kurā bija mežrūpniecības, mežsaimniecības ministrija un bija mežrūp saimniecība. Saka, Latvijas valsts meža saimniekot plānošanas vienībām. Ja, tas ir 3 līdz 5 tūkstoši hektāru tādās mākslīgi sadalītos masīviņos. Tiek reizes, nu tāds saucamies, 7-gadīgais cikls, ja, kad tur sagatavot ceļus, pēc tam cērt kaila cirtis, pēc tam cērt krājas kopšanas cirtis, tad atjaunošana, tad kādu gadu vispār stāv mierā un tad atkal kaila cirtis. Ja. Tas ir nekas jauns. Padomu laikos bija bloka cirtis. Sevišķi ārāvās Jaunielgavas MRS tepat blakus. Ja. Jaunielgavas MRS pēdējās bloka cirtis cirta vēl 89. Nu, īsti pirms reformas. Ja. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka vienā mežniecībā ieiet un nocērt kailcirts 5 gadu tāmas apjomā. Nocirst nekādu problēmu. Un tad sākās atjaunošanas problēmas. Un tāpēc arī mūsu sāk daudzīt, ja, tikko pa tām plānošanas vienībām. Jā, bet aizmirs jau to, ka cilvēku mežā nepietika. Un ja ko gāzējam bija saimnieciskā aprēķina normas, kur viņš kārtīgi naudu pelnīja, plus prēmija viņam bija iespējama līdz 60%. Ja? Tad tas, kas stādīja, tas bija mežsaimniecības darba strādnieks. Ko gāzēja sestā kategorija, tas labākajā gadījumā trešā kategorija. Līdz ar to arī maksimāla naudiņa, ko viņš varēja dabūt pa vienu normu, bija kaut kādi 3 rublīši. Plus prēmija viņam, ko viņš varēja dabūt 20%. Niko vairāk. Un tad kas tur ko brīnīties, ka nav kas tā, nu, kad nevarēja tik galā ar atjaunošanu, nebija jau iespēja tam cilvēkam samaksāt. Nebija iespēja tam cilvēkam samaksāt. Un es saku, ko mēs visu nedarījām, lai cilvēkam varētu samaksāt, jā? Ak, Dievs žēlīgais. Paldies Dievam, ka man to darba pieņemšanas aktu vairs, es kaut kādu gadu 20 apakaņas iznīcināju. Es kādu laiku, nu, turēju vēsturē, jā. Nu, piemēram, šis te mežs, jā, viņš ir, šī mežaudze, viņi ir, ja nemaldos, kad kāds 120-130 gadu vērts, jā. Un, ja mēs pamēram šķērslaukumu, pamēram augstumu, tad, nu, viņa vēl jāsaka, tā ir bagātīga tā mežaudze, ja. Nu, viņai var būt kaut kādi 330-350 kubikmetrus hektāri, ja. Tas ir daudz vai maz?
Nu, kā es jau teicu, Latvijā varētu izaudzēt līdz 600-800 kubikmetriem. Ja? Jaunauģu kopšanā tagad ļoti cītīgi skatās pakaļ, nu, ka tā jaunaudze ir jāretina, un galvenais viņi jāsāk ļoti saulēcīgi retināt. Es saku, jo padomu laikos jau arī retināju, bet pēc 41 gadu vecuma. Pirmo reizi. Nu, tas ir jau sen par vēlu. Sen par vēlu, ja? Nu jā, redziet, ja mēs runājām par aktīvu koptu mežu, tad šeit mēs viņu tādu redzam. Cik jūs vērtējat šis mežs ir vecs? Nu, šim mežam varētu būt, man nav jausmas, bet es teicu, nu, 30-40 gadi. Uh, tu, vēlns nu, parāvis, ka jūs trāpījāt. Nopietni? Jā, bet cilvēks parastais, parasti saka tā, nu, 50, 60, 70. Nē, kādi 30-40. Jā. Mēs atrodamies izstrādātās milšu karjerā. Un 1983. Gadā šo karjeru apstādīja, vai kā toreiz teica, apmežoja ar priežu divgadīgiem sējiņiem. Tagad, kad es vēdu šeieni pat studentu Sorīdzenu un tā tālāk, viņi saka, tu nestāst man, ka te ir karjeras. Kas tev ir tādas papārdes? Šitas viss, kas te ir izaudzis, viņš ir izaudzis no tām nobirām, no tām bērzu, un tās bērzu regulārā kapāt un guldīt zemē un pūdēt. Ja? Un viss tas, kas te ir auglīgs virsu uzaudzis, redziet, ja? Tas viss ir, tas viss ir, tas viss ir mākslīgs. Apakšā ir pliks smilts. Pliks smilts apakšā. Un tad viņš ir damaksnis. Tas ir viens no auglīgajiem, auglīgākajiem, nu, jā, viens no auglīgajiem tipiem. Arī padomju gados tie cilvēki, kuri bija pie Latvijas mēža nozara stūras, būtu jau bija mūsu valsts patrioti. Kaut arī viņiem bija kabatā tā partijas biedrakārtē, viņi rīkojas kā mūsu Latvijas patrioti un ar savu tālrīdzīgo rīcību radīja pamatus vairākām tādām iestrādnēm, kas es augļu šodien. Nu, kaut arī minēsim mēža selekciju. Minēsim plašos meža meliorācijas darbus. Tik saglabātas Latvijas mežkopi tradīcijas, tik saglabās princips, ka visas nocirstās platībās tika atjaunotas. Tā kā, ja mēs runājam, kad citās nozarēs varbūt tie padomi gadi ir nesuši dziļus robus, tad pa meža nozaru to nevar teikt. Stipri paradoksāli varbūt no pirmās uzmetiena liekas, bet ja mēs paskatāmies tās saucamās vidējās bonitātes, varbūt atkāpi, kas ir bonitāte, ja? Bonitāte ir mežaudžu ražīguma rādītājs. Un tās mums ir pieaugušas pēdējos 50 gados. Ja kadreiz mēs runājām pirms paskatāmies statistikā, kad vidēja bonitāte mums bija otrā, trešā bonitāte, ja? Tad tagad jau mēs runājam faktiski, ka vidēja bonitāte Latvijas mežos ir pirmā bonitāte. Tas neapšābams saistās arī ar to, ka sakarā ar mēžu platību pieaugu, meži aug arī auglīgākās lauksniecības augsnēs. Bet arī bijušais vēsturiskajās mežu zemēs meža ražīgums ir pieaudzis daļai sakarā ar klimata izmaiņām, jo mums jau daudz vairāk dienas ar pozitīvo gaisa temperatūru. Un, protams, saistība ar to, ka mēs esam kļuvuši zinošāki, un mēs mākam to mežu labāk audzēt. Mums ir labāks stādamais materiāls, mēs labāk izprotam kopšanas cirkšu nozīmi. Tas ir tāds summētais radītājs, bet šī ziņa mums priecē. Latvijas meži ir kļuvuši produktīvāki pēdējos gados. Ja mēs runājam par meža kvalitāti, tad tur jau mēs varam runāt par vairākiem aspektiem. Par produktivitāti jau minēja, ja? Respektīvi produktivitāte ir, nu, lai mēs laika vienībā uz hektāru saglabā izaudzēt lielāku koksnes ražu, kas ir, nu, galvenais mūsu resursu un intereses objekts. Nu, tur visu šos gadus ir veikta selekcija. Pārdomā tā, ka tiek veiktas kopšanas sirtes. Es vēl gribētu atzīmēt arī to, ka mums patreiz likumdošanā darbojas jau tāds kritērijs, ka galvenās cirtes savamērs, kas palīdz samazināt cirtes aprites laiku, respektīvi kapitāla aprites laika meškopībā,
kas tāpat kā jebkurā biznesā ir ļoti būtisks, lai saprastu, vai mēs saimniekam efektīvu. Nu, ja mēs runājam par to otru aspektu, par vides kvalitātes saglabāšanu, par bioloģisku daudzveidību, tad pēdējos 25 gadus jau visās Latvijā veitējās kailcirtēs tika atstāti ekoloģiski koki, vecie, bioloģiski vecie koki tika atstāti. Mums darbojās daudz un dažādi normatīvi noteikti aprobežojumi, kuriem daļa ir racionāli pamatot, bet daļā varbūt arī grūti izprotam, kāpēc viņi tādi noteikti. Nu, kā ja tas dzīvē mēs būtu? Mēs jau īsti nezinām, kāds būs pieprasījums nākotnē. Atceramies kaut kādu vēsturi, kad bērns tika uzskatīts par nezāli, un no visiem mežiem jaunaudžu kopšanas laikā bērns tika tīrīts laukā. Tagad mēs redzam, ka bērns ir ļoti vērtīga suga. Kā būs nākotnē, grūti teikt, ja, katra ziņā ir būtiski, lai saglabātos mums sugu daudzveidība. Lai arī nākotnē mums būtu pieejamas dažādas sugas, kura no viņiem būs vērtīgākā vērtības izteiksmē, to mēs šī brīdī nevaram pat prognozēt. Daudz, kas atkarīgs no tā, kādi būs pasaulē notikošie procesi enerģētikā, vai koks netiks izmantotā dīzeļdegvielas ražošanai. Tas arī tad noteiks mežkopības metodes un mērķis. Šī brīdī, kamēr īsti skaidrības nav, mums ir jāsaglabā visas esošās mūsu koku sugas. Latvijā ir viena no vislabākajām priedēm visā pasaulē. Ar savu priedi mēs varam patiešām lepoties. Nevelti jau 200 gadus atpakaļ, arī Lielbritānijā visā pasaulē pazina Rīgas priedi slaveno, kas tā saucās. Šodien tā priedi, ko mēs audzējam, ir vēl daudz, daudz labāka. Jo pēdējos 30-40 gadus Valsts mežzinātnes institūts Silava, viņi sāka šo programmu jau padomi laikos un tagad ir aktīvi turpinājuši, ir nodarbojušies ar priedes selekciju, lai šo slaveno Rīgas priedi padarītu vēl labāku, vēl taisnāku un apmēram par 25% ātrāk augošu. Tā ka mēs droši zinām to, ka tā priede, ko mēs stādām šodien, mežā izaugs ātrāk un būs vēl kvalitatīvāk. Tajā pašā laikā mūsu it īpaši Latgales vai Latvijas austrumu puses segli ir arī ļoti, ļoti kvalitatīva un nevelti arī zviedri vēlas, lai viņiem piegādās tādus no šīm austrumu Latvijas egļu sēklām izaudzētas. Nu, trešā mūsu lielā nozīmīgā koku suga Latvijā ir bērs. Un bērza jomā arī pēdējos gadus selekcijā ir ieguldījis diezgan daudz darba. Tieši šogad mēs Latvijas valsts mežos novācām pirmo sēklu ražu no selekcionāta bērza, kur aputeksnēšanas dēļ, lai notiktu kontrolēta aputeksnēšana, ticat vai nē, šīs sēklas ir izaudzētas siltumnīcā, speciālā augstā siltumnīcā, ar logiem ciet izaudzētas šīs sēklas. Tas nozīmē, ka jau pēc diviem gadiem varēs arī Latvijā, jebkurš meža īpašnieks, iegādāties šos bērzus no selekcionētas sēklas, atkal, kas augs ātrāk, būs taisnāki ar nelieliem zariem. Tieši tādi, kā ir vajadzīgs nu, mūsu flagmaņa, Latvijas finiera ražošanai, lai ražot priekš visas pasaules saplāksni. Valsts mežzinātnes institūts Silava Latvijā nu, jau 15 gadus veic zinātnisku mežu monitoringu, tātad precīzu uzskaiti, kas notiek mežā. Un mēs zinām to, ka šobrīd Latvijā ikgadējais pieaugums ir apmēram 25 miljonu kubikmetru. Savukārt mežu ciršana, pieskaitot klāt arī dabisko atmirumu, ir apmēram 15-16 miljonu kubikmetru. Tas nozīmē, ka mums mežu katru gadu paliek aizvien vairāk. Latvija aizvien kvalitātes ziņā mūsu koksnie pielīdzinām ziemeļu koksnes kvalitātei, savukārt mēs varam viņu izaudzēt nedaudz ātrāk pat nekā Somijā vai Zviedrijā. Nu, mēs nevienmēr visu šo potenciālu vēl izmantojam Latvijā. Mums likumdošana ir salīdzinoši ļoti, ļoti strikta, nevienmēr ļauj maksimāli izmantot iespējamo mežu pieaugumu, bet mēs zinām to, ka mums šis potenciāls ir, un es domāju, ka gada no gada mēs varēsim vēl vairāk un vēl produktīvāk audzēt mežus.